pašnāvības domas principā ir diezgan izplatītas un arī pusaudžu vecumai tīpaši. Šeit mēs varam runāt par tādu, par tādu kaut kādu spektru vai kontinuumu. Ja? Un mēs sākam, ka nu, dažreiz ir domas, kas visiem mums dažreiz var būt, ko sauc par nogurumu no dzīves. Tas darbs un tā skola ir tā apriebusies, ka vieglāk būtu aizmigt un nepamosties. Tādas domas ir lielākai daļai cilvēku kaut kāda dzīves laikā. Bet dažiem cilvēkiem tas aiziet arī bišķiņ tālāk un rodas arī konkrētas nu, kaut kādas fantāzijas, ka nu, varētu kaut ko darīt. Un diezgan nozīmīgai daļai pusaudžu šādas domas ir, bet visbiežāk tas ir ļoti nespecifiskas. Ja viņi neizdomā konkrēto veidu ja, un nedomā par konkrēto mehānismu, tas ir diezgan abstraktas domas par pašnāvību, par nāvi. Tad daļai no pusaudžu tas aiziet arī bišķiņ tālāk un viņi sāk apdomāt arī konkrētu veidu, konkrētu mehānismu, kā es varētu darīt sev galu, vai, piemēram, arī gatavoties šim. Jā, nu, viņš ir izdomājis, ka viņš varētu izdzert tabletes un tad sāk krāt tabletes vecmāmiņas, ja kaut ko atrod skapītī. Un tad nākamais solis, tas jau ir pašnāvības mēģinājums. Un nu, tas gala iznākums ir pabeigta pašnāvība. Jā, tā kā šīs ir tāds ilgstošs process, un ja mēs runājam par nogurumu no dzīves vai pašnāvības fantāzijām, tad nu, tās mēdz būt diezgan lielai daļai cilvēku pusaudžu vecumā, un nevienmēr tas būs, tas liecinās par depresiju. Ja šī doma ir ienākusi prātā kaut kādu vienu reizi, nav palikusi, nav nekādā veidā ietekmējusi pusaudžu uzvedību, tad, nu, tad to nevar uzskatīt par kaut ko problemātisku. Bet ja šīs te pašnāvības domas ir intensīvas un sāk ietekmēt arī pusaudža dzīvi vai jau sākas kaut kādas gatavošanās vai ir bijis pašnāvības mēģinājums, neatkarīgi no tā, cik tas bija nopietnis vai nenopietnis, jā, tad tas ir nopietnis signāls par to, ka ir nepieciešama palīdzība, ka pēc palīdzības ir jāvēršās. Runājot par to, kā var palīdzēt vispār, īpaši mēs runājam par pašnāvību un par iespēju nepielaist šo notikumu. Viena svarīga lieta ir vispār runāt, uzturēt komunikāciju un arī jautāt par šo. Jo bieži vien gan līdz cilvēkiem, gan draugiem, gan nu, īpaši ģimenes locekļiem, gan jāsaka arī dažreiz speciālistiem, šī ir ļoti neērta tēma un par to ir baila runāt. Ja, bet mēs pavisam noteikti zinām, ka runāšana par pašnāvību un jautāšana par to nepalielina pašnāvības risku. Tieši otrādi, tas var būt tas pirmais solis līdz palīdzības saņemšanai un iespēja šo notikumu novērst. Jā, tad tas, ko noteikti vajadzētu pirmkārt jā, runāt par šo, un ja jums ir kaut kādas bažas, tad arī aktīvi jautāt par šo jautājumu. Nevienmēr pusaudzis var atklāties vecākiem, jā, bet dažreiz to var, piemēram, draugu vidu vieglāk izdarīt vai runāt ar speciālistu.